kas ar viņiem tālāk notiksies, kāda būs tā tuvība, vai tur būs tuvība, vai ne? Tur viņiem nav tā tilta starp cilvēkiem. Tilta nav starp dēļu un starp viņu tuvību. Bet tango šis tilts ir. Tango viņš ir. Ja tā paskatās, tā ir tā atšķirība. Tas, ko es iedomāju, kāpēc? Es varētu dalīties šajā te viedoklī. Man liekas, ka tas valstis ir arī tuvība. Tā jau ir gatava. Kaut kāds gatavs noteikts produktus, kam mēs esam gatavi. Aha, valstis. Tas ir 1, 2, 3. Tas ir tāds noteikts ritms, noteikts musturs, kas atkārtojas nemitīgi, nemainīgi. Bet tas tango, tas ir radošais. Tas nekad nezina nākošo gabalī, kāds viņš sanāk. Un tas musturs var sanākt, viņš arī nesanāk. Un tas īstenībā rada tādu intrigu, kas to tuvību īstenībā realizē vēl vairāk. No valsts jau tikai viens ir. Jā. Tā kā tas ir tas ir viens valsts, neapkārt. Ja runā valsts, tad ir valsts. Viens tikai ir, un tas tā melodija ir un papā. Tas ir tāpat kā ir piemēram, baltu ornaments, kas attīstās. Viņš ir intriģējošs, kaut kā mēs skatāmies baltu to joslu, kompozīcija visu laiku mainās. Somugri visu laiku atkārto vienu un to pašu elementu. Tā, man liekas, tā atšķirības starp valsts un tango. Runājot par valsti, par deju, tad, kad es mācījos medicīnas institūtā, 1. un 2. kursā bija tāds cikls embrioloģijā, un to mācīja tas profesors Jošāns Kaitāns, un viņš jau mācīja deju terminoloģiju. Viņš mācīja par apolrošanas procesu, viņš runāja deju terminoloģiju, kā stāstīja, kā spermatozaitu deju apolšu, un kā viņi kustās tur pretējies otrā. Viss šūnu līmenis tika aprakstīts ar deju terminoloģiju. Žēl, tad nebija tāda diktafona, nevarēja to visu ierakstīt. Tas unikāli pieeja, jo vēl tagad mēs atceros, kā tas, teiksim, tur notiek un kā tas ir, jo tas ir stāstīts ar deju terminoloģiju. Tagad, protams, valsts jau arī dabā jau nav daudz procesu. Viņi zinām mērā unificēti, un arī valstis ir arī mūsu ķermeņos, mūsu attiecībās. Viņš jau ir ne tikai uz deju zāles, uz grīdas, bet viņš ir arī tajā ķermeniskā izpausmē. Citur cita. Rotējošā kustība, kad cilvēki rotē viens otram pret. Jautājumi? Jūs minējāt savu bērnu viens jau jaunības dienu platīti, vai tādā laikā jums nebija vēlēšanās vēl iegūt platītes, vēl vairāk klausīties, vai pašam sākt spēlēt, vai esat galā šajās dienās atradis tos izpildītājus, kas skanēja tad? Man visu laiku, teiksim, tad, kad kaut kur diezgan tā iegūšana bija, tāda, kā jau padomju laikās, tas bija deficīts, tāda, diezgan problemātiski, lai tu varētu kaut ko tādu dabūt, bet man bija dažādas, teiksim, es klausījos koncertus, zināju, ja tas būs kaut kāds tango gabaliņš, man patikās, vienalga, kāda tango skanēja, es to vienmēr klausījos, bet dejoju, kur bija šis sarīkojums deju konkurss, kas tika publiski rādīt arī televīzijā, tad man vienmēr tas tango dejošanas gabaliņš man tas vienmēr interesēja. Tas gan nebija Argentīnas tango, bet, tāpat tā melodija bija līdzīga. Tā, teiksim, paša muzicēt, man muzikāli dzird, tur nav labi, bet šodien, teiksim, klausoties to, ko jūs dzirdējāt, tad vai jums ir kāds salīdzinājums starp tiem 20-30 gadiem? Es vienkārši, pietiksim, ka tas ir tas pats, kas ir, šeit skats. Ka tas ir tas kumparsita. Jā, kaut kas no tā, teiksim, tur bija tas ir, viņš ir mazliet citā varbūt kombinācija, bet ir tādā iekšā, un līdz ar to tas ir kā kods, kas atslēdz vaļā kaut kādas zemapziņas spēkus, tur liek citādāk, tur justies labāk. Tas tikai nav starpības par to klāt un to, kas ir šodien, kas būtības, vai ne? Jā, emocijas tās pašas, ja kas bija tad, vai ir kaut kas? Emocijas, protams, viņas attīstās un ir, ka to var realizēt, ka to var darīt, jo tad jau bija tas kas man izraisīja arī tādu
nožēla, zinām, mērā, ka, jā, es varu paklausīties, bet kur tad dejot, teiksim, tas teiksim, kur tad puika tur no 5. vai klasē bija neviens, teiksim, tāds, kurš tad nebija, tas tā palikās, teiksim, kā sapnis. Un tad, kad es ieraudzīju, Margita un Zigmundu dejojot, ka tas ir šeit, Latvijā tas ir iespējams, ka iespējams mācīties, ka viņi māca, ka tas ir vesela sistēma, vesels kultūras tāds slānis, kas ir izveidojies un ceļās augšā Latvijā. Tas bija fantastiski. Šis ir iespēja laiks, lai gan apkārt runā par krīzi, es domāju, ka šis ir iespēja laiks. Tas ir iespēja laiks, ļoti pozitīvi un milzīgi iespēja laiks. Tā. Paldies jums par